Mēs izskatīsim hello uzdevumu, tātad tas ir jau no praktiska problēma. Un mums vajadzētu sākt ar to, ka mums ir atvērta vide, mums ir strādājuši termināls, un mums ir jāizveido mapīte, kurā mēs strādāsim. Ideālā variantā mums jau būtu pirmās nedēļas mapīte izveidot, tātad mkdir, un tad ir mapītes nosaukums. Ja gadījumā vēlamies apskatīt, kas mums ir, mēs varam ierakstīt ls komandu, mums parādīs visas mapītes, kas ir. Ar cd komandu mēs varam pāriet uz citu mapi. Tātad es pāriešu uz pirmās nedēļas mapi un izveidošu mapīti hello. Pie vienas reizes es varētu izveidot arī lab 1, lai mēs varam paskatīties, ka ls komanda var parādīt visu, kas tur ir. Prime mapīti jau bija iepriekš izveidot, līdz ar to tā arī man uzrādās. Tad es došos uz hello mapi, un instrukcijās man ir norādīts, ka es varu izveidot pati failu. Tātad code hello.c izveidos failu, kurā mēs varam rakstīt C valodā. Paplašinājums ir paredzēts tikai un vienīgi priekš kompilēšanas, tātad priekš tā momenta, kad tiek izveidots fails, kur jūs varat palaist un, piemēram, ievadīt savu ievadu un saņemt kaut ko atpakaļ. Hello C būs ļoti līdzīgs kā parasts teksta fails, tikai un vienīgi atšķirsies paplašinājums. Tad mums ir dots paraudziņš kodam, kurš ir strādājuši. Vēlams ir pirmo reizi rakstot norakstīt, nevis kopēt, lai mēs iegaumētu kādus no vārdiņiem, kas tiek izmantot. Piemēram, include. Include nozīmē, ka mēs iekļaujam kādu citu failu. Int main void nozīmē, ka mēs izveidojam galveno funkciju, tātad tā lieta, kas palaidīsies, kad jūs palaižat programmu. Un, ka gadījumā, ja ir kļūda, tad int tips nostrādās savu tātad mērķi, bet par to bija šīt vēlāk kursā. Šobrīd mēs pieņemam, ka vienkārši ir kaut kāda lieta, kas saucās main, kurā mēs rakstam pamatā kodu. Printf nozīmē izvadi uz ekrāna. Tajā ir jābūt rakstītam hello world ar slīpsvītra n. Slīpsvītra n apzīmē enter, tātad rindas pārnesumu. Un mēs varam pamēģināt šo te programmu izveidot. Tātad mēs varam rakstīt make hello. Tad nav jāraksta vairs C burtiņš klāt. Viņš vienkārši meklēs attiecīgo C failu. Redzam, izveidojas blakus bez paplašinājuma fails. Mēs varam viņu mēģināt atvērt, rakstot punktus slīpsvīru, kas gājuši pa labi, hello. Un viņš izvadīs tekstu. Attiecīgi, ja mēs paskatīsimies tālāk uz priekšu, mēs redzēsim, ka mums ir prasīts, ka ir jāizveido ievadi. Tad šī rindiņa vairs nebūs gluži tas, ko mums vajag, mums vajadzēs jau kaut ko klāt. Tad string name. String ir datu tips, kurā mēs varam ierakstīt tekstu. Get string ir funkcija, kas ir raksturīga CS50 kursam, kas nozīmē, ka viņa standartā nav. Es pat ierakstīšu tekstiņu un parādīšu, ka ir kļūda. Tātad tā nav standarta funkcija. Tad mēģināšu palaist make hello, un man saka, ka, tāds string viņam nav zināms. Tātad es augšā pie include pievienošu klāt cs50.h. Tas ir fails, kuru mēs neredzam, bet kurš satur šo te getString un string. Tehniski string ir pieejams arī citos veidos, bet šeit nāk līdzi šis te getString. Tātad, jau man make hello strādā. Bet man vajadzētu arī izvadīt to, ko es esmu sadarījusi. Tātad es padzēsīšu notpišķīt hello, procentzīme s, un tad slīpsvītra n. Aiz šī te tekstiņa es ierakstu komatu un savu mainīgo, ko es vēlos ielikt. Tātad šis te procents s apzīmē vietu, kur es varu ielikt mainīgo, kurš ir string tipa. Ja man tur būtu, piemēram, i, tad es varētu ielikt int. Tad make hello, strādā, palaižu, un programma ar mani sasveicinās. Tālāk es varu nokopēt check funkciju,
Tā ir jāiekopē termināli, varam vienkārši noklikšķināt labo taustiņu un piekrist, ka mēs varēsim kopēt no jūsu datoru. Un tad palaidīsies lēna pārbaude. Tātad ieteicams ir no sākuma pašiem kompilēt failu ar make komandu un tad pamēģināt atvērt, vai strādā, un tikai tad laist check funkciju, jo tā aizņem kādu mirklīti. Tad redzam, ka pārbaudīts tiek, vai fails eksistē, vai var nokompilēt, un vai ir iespējams ierakstīt dažādus vārdus. Attiecīgi nākamais, kas būtu jāizdara, būtu jāpārbauda, vai esmu stilistiski pareizi uzrakstījusi. Tad man iesaka, ka include size 50 ir jābūt sākumā. Viss kārtībā. Mēs varam nospiest apply changes un to samainīt. Tad šis ieteikums ir balstīts uz to, ka include parasti šos te failiņus vajadzētu rakstīt alfabētiskā secībā. Tad es palaižu vēl vienreiz, man parāda looks good, tātad visi kārtībā. Tālāk man ir jāiesniedz, es nokopēju submit 50 komandu ar visu adresību blakus un nospiežu enter. Tātad atkal tiks pārbaudīts mans fails, vai visi kārtībā, bet no sākuma man jāpiekrīt, ka es esmu izpildījis visu atbilstoši akadēmiskā godīguma prasībām. Tad tiks augšpielādēts un es varu paskatīties savus rezultātus. Tad rezultātiem man ir atsevišķi blakus šīta lapa, submit CS50IO, kur atjaunojot vajadzētu būt, ka es pēc mirklīša redzēšu savu rezultātu. Tad redzam, parādies hello, ka ir iesniegts, nospiežu un gaidu uz rezultātu. Tad redzam, ka check 50 ir iedevuši 4 no 4 punktiem un stils 1 punktu. Tad tas ir maksimālais iegūstamais rezultāts.